Re, viss ēters ir te! Laiks nedaudz mūzikai. Duets Violin divas, kas līdz šim uzstājies ar meditīvās mūzikas koncertiem un izglītojušiem projektiem, nāk klajā ar savu pirmo oriģinālu dziesmu. Ja šajā duetā ir apvienojušās divas talantīgas multiinstrumentālistes, radošas mākslinieces Inese Fedorovska un Lelde Zaržecka, un viņas šodien arī pie mums. Labrīt, prieksies redzēt. Labrīt. Ja nu jāteic, ka notikumi, protams, kas noteikti šobrīd Ukrainā, kara darbība ietekmē ikvienu no mums, kā jūs īsumā izjūtat šo laiku? Nu, mums tādas, protams, saldsērīgas sajūtas. Mēs ļoti, ļoti gaidījām šo mūsu pirmās dziesmas izdošanu. Bet, protams, viss tas, ko mēs emocionāli tur likām iekšā, savus pārdzīvojumus, tas liekas pilnīgi sīkuma salīdzinājumā ar to, kas cilvēkiem ir Ukrainā jāpiedzīvo, tas vispār nav aprakstāms. Jā, nu šis laiks ir līdzis mums visiem pārvērtēt to, kas patiešām dzīvē ir svarīgs. Bet jāteic, ka tomēr reaģējot uz šā brīža notikumiem Ukrainā, uz Krievijas uzsākto karu Ukrainā, jūs izdodat savu tātad pirmo dziesmu, dod spēku nesalūst. Inese, par ko dziesma? Kā vēstījums? Tātad šajā dziesmā, kā jūs dzirdēsiet, mēs paņēmām palīgos tādu tēlu Sīzifs, kas ir no grieķu mitoloģijas, un varētu likties pilnīgi neticami, ka viņš, kas ir nonācis vissliktākajā dzīves punktā, arī ir nonācis tajā brīdī, kad ir jālūdz kādam. Un mums bija pašām ļoti personīgi lieli pārdzīvojumi, un mēs sapratām, ka tad, kad tu esi viszemākajā punktā, arī pat tas, kurš vispār netic nekam, ir piespiests palūkties. Un galgalā, kas ir tā lūkšana? Tas ir tāds brīdis, ka tu paļaujies, ka kāds tevi uzklausīs. Un to arī mēs aicinām ka cilvēkiem, kuriem ir grūti, lai viņi runā, jo vienmēr būs kāds, kas viņus uzklausīs. Lelda, cik šobrīd svarīgi skatos māksliniekiem būt darbībā, nestāvēt malā, vēstīt par aktuālo, par svarīgo? Mums šķiet, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgi un ļoti aktuāli. Tas arī ir iemesls, kādēļ mēs nolēmām neatlikt dziesmas izdošanu un iet pie cilvēkiem. Mums arī ir dažādas idejas, kā mēs ar šo dziesmu varam palīdzēt cilvēkiem būt gan emocionāli mierīgākiem, gan pašām sev. Jo būsim godīgi, mūziķi un mākslinieki vispār ir tādas jūtīgas dvēseles un mūs ļoti ietekmē situācija un vispār viss notiekošais apkārt, un tādēļ es uzskatu, ka mums ir jāiet un mums ir jārunā, un mākslinieki ir tie cilvēki, kuri var panākt ļoti daudz. Tas ir šobrīd tiešām ļoti, ļoti svarīgi, tāpēc mēs arī gribam dot vārdu jums. Mēs paiesim mazliet maliņā. Lūdzu. Dod spēku nesalūst. Simtiem roku klēs no horizontu, ko tās vairs nesajūt. Spēku nesalūst.
Nesilnais lāmatis, jā. Duets Vailen Dīvas dod spēku nes.